Noguruši no ilgajiem mēģinājumiem, šodien viņi izbaudīja kopā būšanu un spēlēšanas prieku. Šodien sākušās vispārējo latviešu dziesmu un deju svētku kokļu mūzikas koncerta Laika upe repertuāra pārbaudes skates. Kopā svētkiem gatavojas 68 koklētāju ansambļi un skatē bija Madara Līcīte. Dziesmu un deju svētkiem gatavojas apmēram 500 koklētāji. Repertuāra pārbaudes skatē koklētāju kolektīvu atskaņo obligāto skaņdarbu no svēku kokļu mūzikas koncerta, Laika upe kopa repertuāra un brīvas izvēles skaņdarbu. Koklētāja kustība Latvijā ir ļoti aktīva. Vairākās vecuma grupās kukli pārstāvēta vecumnieku mākslas un mūzikas skola. Kas ir varbūt pats grūtākais, spēlējot kokli? Es teiktu tehnika ar pirkstiem, jo viņi ātri nogurs. Šorīs pārstāv priecājas, ka mūsu koklētāja līmenis ir ļoti augsts. Kokliem ir tas ne tikai kā tradicionāls instruments, bet arī kā pilntiesīgs akadēmiskās mūzikas instruments. Es allaž priecājos, ja mūziķis, kas spēlē, vai tas ir bērns, vai tas ir jau tiešām ar diplomu kabatā. Ja viņam pašam tas sagādā gandarījumu, viņš ir mūzikā iekšā, ja viņš to jūt, ja viņš bauda kopā būšanu ar saviem ansambļu biedriem, es ārkārtīgi to vērtēju. Man tas spēja uzrunāt vairāk nekā dažas kļūdiņas un, nezinu, kaut kādas misēšanās tempos vai kaut kas tāds. Kamēr viena vēl uztraucas par priekšnesumu, dažiem kolektīviem grūtākais aiz muguras. Skate godam nospēlēta. Ar kādām sajūtām gaidāt tad šos pirmos dziesmu svētkus? Es ļoti priecīga un ceru, ka es būšu tuvu kamerai. Man arī man nedaudz satraukums, kad es sajaukšu. Kokli ir instruments uz mūžu. No brīža, kad mazi pirkstiņi, kautrīgi skar stīkas ar lielu pietāti, līdz tam, kad pieredzējuši koklētāju spēlētājs, ieskandinās lielu koncertu Laika upe, kas plus starp diviem krastiem – mūžīgo un laicīgo. Madara Līcīte, Olavs Perševics, Latvijas televīzija.